Svētīgi tie, kas augstums slāpes pēc taisnības, jo viņi to saņems. Lūksimies. Dievs, tu vēlējies, lai mēs stiprinātos no vienas maizes un viena viķera. Nāc mums, lūdzam, tā dzīvot, ka Kristu kļūši viena miesa, mēs priecīgi kalpotu cilvēku pestīšanai caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Dievs kungs, lai ar jums. Lai jūs sveitīgi svarenais Dievs tāds un tāds un svētais gars. Amen. Dieva žālistība, lai jūs pavadā. Pateicība Dievam. Labās un arī draudzes labiņās,
arī sakramentu un baznīcu to iesaka cilvēkiem jau, kas ir dzīves otrajā pusē, kādas fiziskas, garīgas slimības. Un arī, kā tas rakstīt draudzes lapiņā, pēc vakara divkalpojuma ir arī kārtējā šomēr filma. Tā būs 2020. trešdien tagad. Un tēma ir ārsts prāvests, viņa kalpošana, viņa dzīve. Pēc tam arī sadraudzības laiks. Esam iesākuši šo skaistu tradīciju, reizi mēnesī